7:04 rāda pulkstenis studijā Baiba. Un šīs ir ceļojuma jaunuma laika. Šī stunda joprojām ceļojums, arī nākamā un arī aiznākamā stunda. Un es jau klausītājiem teicu, ka būs Liena Šomase. Un arī studijā ir Liena Šomase ar savu kolēģi, ar jauno kolēģi, un tūlīt arī iepazīsimies. Ceļojums nākotnē. Ceļojums nākotnē pēc gada. Es noskaidroju, Lienai Šomasei beidzot jauns albums būs, un Liene, labdien! Labdien, dāmas, kungi, radi draugi, man ir tik liels golden frekvences prieks būt šeit, Baibiņ, pie tevis Latvijas Radio 2 tiešajā ēterā. Es zinu, ka man tagad klausās gan Holandē, gan Šveicē, gan Stokholmā, gan Amerikā, gan Vācijā, jo tiktu kā man ir tik daudz latviešu no visas pasaules apkopot, un es gribu pateikt visiem milzumu lielu paldies jau no paša rīta par lielu atsaucību dziesmas klausīšanā, jā. Dāmas un kungi, radi draugi, jā, un tie, kas pazīst Lienu, zina, ka Lienai patīk ļoti koncentrēties uz vīriešiem un uzstāties ar vīriešiem. Ja? Jānis Moisejs, Jānis Vinters, Andris Sēklis, Guntis Veits. Dāmas un kungi, Liene paplašina savas muzikālās žanras apvāršņus. Un tas ir viņš Artro. Artro, čau! Zelta salūts visiem cilvēkiem, visiem Latvijā, visā pasaulē, salūts visiem. Jā, gribēju pateikties Latvijas Radio par uzaicinājumu un, protams, arī Lienai. Tā kā jā, mums šis jauns projekts ir minimāli hausa stilā ierapojām. Liena iedziedāja, noticēja vīzijai. Kā jūs vispār satikāties? Kas ir Artro? Artūrs Rokenrols es esmu, tā kā, jā. Kā tu mani atradi stāsti? Kā es tevi atradu, protams, tevi jau sen redzēju, vienkārši koncentrējos un gāju. Šodien paliek gads Instagramā. Gāju dzīvē uz sadarbību ar Lienu, tā kā viss notiek tā, kā tam ir jānotiek. Jo tā bija manifestācija, jā? Jā, faktiski, jā, kaut kādā momentā tas noteikti tā arī bija, jā, visdrīzāk noteikti. Bet tev tas ir Artūrs Rokenrols, Artūrs vārds, Rokenrols uzvārds ir, jā? Jā, varētu tā teikt. Tas ir pasērija, jā? Tas ir arī pseidonīms, tā kā Rokenrols, tā kā, pēc būtības tā kā pagaidām tā, jā, Artro, jā, vienkārši. Bet, tad tu vienkārši meklē Lienu, un tev izdevās atrast Lienu, Un tā kā Liena vienmēr atbalsta visus bērnus, jauniešus un talantīgus autors, jā, es arī šajā gadījumā teicu jā Artūram, un izskatās, ka šī nebūs vienīgā dziesma, gaidiet nākošo dziesmu, es domāju, pat drīz viņa būs, un tā būs vēl spēcīgāka. Es zinu, ka Latvijas mūzikas industrijai varbūt šis mūzikas stils, žanrs, varbūt īsti nav pieņemams, vēl saprotams, bet Amerikā mani draugi tieši pirms 2 gadiem, kad es sāku izzināt mūzikas vispār žanrus, kāda vēl pastāv pasaulē. Teiksim tā, mani brīdināja, ka varbūt daudz radiostacijas nesapratīs to salikumu, kāds ir viņš izveidots. Un paldies Antonam, mūzikas producentam. Antons Razģorins, jā, paldies par bītu. Respekt, Anton, if you watch me, thank you. Paldies, translate, paldies, jā. Un tā kā, jā, paldies tiešām Latvijas Radio 2. Liena teica, Artūrs, skaties, man paldies. Mums jātulko latviski. Jā, Artūrs, skaties, man paldies. Anton, skaties, man paldies. Jā, pareizi atvainojos, jā. Es varu piebilst arī, jā, Lienai, es gribēju pateikt, kāpēc ar Lienu gribēju sadarboties, tāpēc, ka viņi ir tādi, ja teiksim tā par akmeņiem ņem, jā, tad viņi tā kā ir dažādi akmeņi, ir īsti un neīsti cilvēki, jā, ir cirkons un ir briljants, jā, un Liena ir tā kā, faktiski viņa ir pat vēl vērtīgāks akmens, kas ir smaragds, jā, viņš skaitās tā kā vēl vērtīgāks par briljantu, jo viņā ir siltums un mīlestība, jā, un tas sartā krāsa, un tā kā tīrā zeltā, jā, paldies Lienai. Oi, kā medutiņu nolēja Lienai, zelta medus, jā. Bet pagaidi, tad jūs satikāties, ierakstījāt kopā dziesmu, un tā arī... Viņa nebija tas tik vienkārši, mīļā. Mēs tikāmies janvārī Instagramā, janvārs, februārs, viņš bija pazudakā, jo es viņam teicu, ka man vajag pamatu, kad man nav laika domāt, tāpēc, ka man ir citi projekti Eiropas, ko es rakstu, lai atbalstītu bērnus. Un viņš parādījās, teica, tā kā pamats ir, ejam ierakst studijā. Tad tikai sākās viss, mīļie draugi. Nedomājiet, ka tas bija tik vienkārši, jo Artūrs ir personība ar savu es, un Liena Šomase, kā jūs ziniet, ir arī personība ar savu es, kas zina, ko viņi grib gala rezultātā. Strādājam. Visu vasaru, maijs, jūnijas, jūlijas, augusts, septembris, oktobris, 6 mēneši. Šausmas. Krēsli plīsa, stikli lūza. Cik ilgu laiku, cik milzīgu darbu prasa, lai ierakstīt vienu dziesmu? Jā, tāpēc, ka es esmu tagad jau tā Liena, kas kādreiz varbūt darīja to, ko viņai lika darīt,
tad viņi iegāja iedziedāja. Tagad katru dziesmu, ko es dziedu, es veltu tiešām gan frekvencē, jo arī šādā dziesmā ir ielikt 369 metode, kas ir Amerikā ļoti, ļoti liela topā un kur visa industrija, starp citu, arī pastāv šīs metodas. Un Golden Energy Frequency, tā ir naudas frekvence, money, tā kā, jā, nauda, Golden... Big money, jā. Nekā nesapratu, bet vispār sapratu, ka laikam ļoti spēcīgi. Jā, spēcīgi. Jā, tā kā saprast neko nevajag, vienkārši vajag klausīties maksimāli kvalitīvām tumbām un kustināt gurnus, tāpēc, ka šī ir dejojošā dziesma. Vēl klausītājiem grib piebilst to, ka, te būs es jau teicu, būs pārsteigums. Būs pārsteigums. Liena Šomaz ļoti, ļoti grūti ir saprast un atpazīt šajā dziesmā. Jā. Tā kā, būs tiešām interesants, tā domāju, vai ne? Jā, ar nākošā dziesmā, vai viņas atkal, jūs man uzņemsit, es atnākšu. Protams, tur būs roks. Pēc gada vai pēc Nē, būs ātrāk. Tagad es cenšos, jo 25. gada sākumā mani tūri šajā vasarā, dāmas un kungi, radio un draugi, grupa Kredo 150 gadu jubileju, un Liena Šomaz būs visos koncertos kopā ar savu vienīgo uzticamo vīrieti, zelta saksofonu. Tā kā gaidu visas, jā, grupas Kredo, visas estrādes. Tagad par pāriem jaunumiem vēl parunāsim. Mums tagad beidzot ir jānoklausās tā dziesma Liena Šomaz šajā studijā, visa vienā zeltā. Gaisā, zeltā, jā, un Baibai arī dabūja zeltu, Baibai dabūja zeltu, bet tas zelta viņai medutiņu, tas mājās kaķītim, zaķītim. Artro arī studijā ir. Artro. Mums ir Artro. A-R-T-R-O. Jā. Mums ir jāiemācās arī šis vārds. Ko tas stāsts. Jā. Un tad mēs klausāmies jūsu dziesmu Zelta dzīsla. Pirms skaņojums Latvijas Radio 2. Pagriez skaļāk. Tavs radio, tavs. Latvijas Radio 2. Patiesībā nav un satikam pa skaistu, kurinam to laiku. Sadājam kā klājs, jā, ar boniju. Ikras kā, jā, maiz ar koniju. Mīl tavs smels, mīl kā es deg. Mūžam mana mūza, mūžam tavs mūris. Tūs brūs, lūdz, sirdī sauc, sirdīts pūs. Vasaļos, spārnos, padējot jādodas, nesauciet. Ātros, nesauciet mentus, viņa mana Barbija, es viņas Kens. Grib, lai es maiņās, tūlīt pat nāk. Tā kā teic, kājiņās tavas, lūpiņas kūst, miklojas acis, kosmiski skati, lidojam kopā vakarā rītā. Melodija tīrā, balss tava dzidrā, esence manā, mūžīgā hukuns, dvēselē skaņā. Iedvesma manā, liesma tu manā. Liesma tu manā, iedvesma manā, liesma tu manā, iedvesma manā, iedvesma manā, liesma tu manā, liesma tu manā, liesma tu manā. Šita bija rītīgs priekšnesums. Jā, tik tā kā... Klips tāpat, laikam. Liena ir rītīgi nodejojusies. Liena ir karsta. Viss bija uz skaļo dziedāja, līdz dejoja, viss notika. Artro skaitīja savu reps, tas ir vai kas tad tas beigās? Tas ir reps, jā, tā kā ritmiski akcentēta dzēja.
Jā, es dzejnieks esmu vienkārši. Jūs esat dzejnieks? Jā. Dzejniekam vārdi nav jāmeklē. Labi, bet nu tad mēs runājam par Lieni. Otrā dziesma tavam jaunajam albumam. Jā, pirmā ir Tu esi kā kristāls. Viņa vairāk ir tāda. Es viņu radīju 3 mēnešus, kad mūs ielika visus tādā spēcīgā pārdomu periodā, 2,5 gadus atpakaļ visu pasauli. Un es nodzīvoju sveiciens Jānītim, Kviesim no Jūrkalnes. Es īrēju no viena... Tu esi mans kristāls. Tu esi mans kristāls, jā. Jābūt fonotēkā, jo es sūtīju Aleksim tajā gadā. Jā, protams, ka mums ir ne tikai fonotēkā, bet mums arī skan ēterā arī šī dziesma. Paldies, Baigiņa! Lūdzu. Un tāda tā ir pirmā dziesma, un šī ir otrā dziesma. Jā, un tūlīt pēc mēneša nāk ārā roks, mīļie draugi. Noteikti arī tādu Lienu šomēs jūs nebūsiet dzirdējuši, jo tas būs kaut kas ļoti, ļoti spēcīgs. Jo albums pats pēc būtības man būs pat arī klasiskā mūzika, būs viena dziesma. Jo es saku, ka šos 12 gadus ļoti strādāju pie savu diapazonu, man 5 oktāvs, paplašināju savu iespēju. Ļoti daudz strādāju ar savu harmoniju, ar elpošanu, kā tie, kas zina, un ikdien paiet elpošana. Bērniņi man nāk īpašām vajadzībām, visi bērni nāk. Dziedāšana, ļoti daudz studēju kvantu fiziku šos 12 gadus, smadzeņu darbību, arī 12 gadus, un enerģijas, protams. Un to visu es likšu ne tikai mūzikā, esmu ielikusi, bet arī audiogrāmatā. Brīnišķīgi, arī tāpēc gada iznāca. Tā būs kopā ar jauno albumu. Jā. Nu, skaisti. Liena Šomers ar saviem jaunumiem šajā studijā, bet tā, kad tu teici par to rock'n'roll, ka riktīgs rokas būs, ja? Nu, mēs jau tev tad atceramies, ka tu jau sākumā bija, ja mazā Lienīte bija sveiciens Uldīm Dukam, jā, paldies. Jā, ka tu biji mums tāda riktīgi tā kā nākotnes roka zvaigzne. Es domāju, ka šis zin kā, Baibiņa, katram uz dzīvē transformācijas posma, ne? Tajā laikā, man laikam, bišķi pa daudz tā zvaigžņu slimība galvā sakāpa un aizgāja ego pa priekšu, bet šos 12 gadus es arī ego studēju, kas ir par ego, ja, un jātransformē cilvēkam ļoti sevi. Un es to darīju, braukāju pasauli, tikusies ar fantastiskiem mūziķiem, ar elpošanas coach treneriem. Jā, es tik iedvesmotu, ka man jau pa šauru paliek tikai to dot studijā bērniem. Tāpēc es sāku saprast, ka man jādod arī skatuvei. Un tāpēc es arī atgriežos love and light, mīlestības un gaismas frekvencē. Vai būs vēl kādi mūziķi? Jā, starptautiski. Jā, man šis albums ir international, tas tulkojums starptautisks. Jā. Tātad, bet viss latviešu valodā tomēr, ja? Jā, protams. Bet būs arī vēl kāda viesi, es domāju, ka no Latvijas ir, ka tā Artrauta. Jā, jūs domājat, ka viņš ir vienīgais? Nē. Es nezinu. Jums patiks tie viesi. Jūs būsiet šokā vispār par šo sadarbību. Jā, arī kaut kādi jaunie talanti, nezināmie, vai arī kaut kādi? Zin kā, man iet pārunas tagad ar vienu ļoti Latvijā leģendāru cilvēku, vai viņš piekritīs, jo tā ideja, jo šis albums būs tiešām liels pārsteigums man pašai, jo es noticēju savām idejām. Es esmu uzrunājis šos cilvēkus, un viņi vēl domā, tāpēc, ka tās idejas ir trakas, jo, redziet, daudz varbūt pieraduši pie tiem standarta formātiem, jā, ko dziedāt, bet tās idejas būs vēl foršākas. Un tur vajag laiku, lai cilvēks transformē šo ideju savā zemapziņā, lai apziņu to realizētu 3D. Jā. Nu, tad mēs arī noklausījāmies Lienu Šomers arī mazliet no viņas visām gudrībām, mazu lekciju. Es neesmu gudra, pasargdies, negribu būt gudra. No tām visām viedavajām zinībām varētu tā teikt, mazu lekciju. Dzīves. Un Liena Šomers un Artro šobrīd ir mūsu studijā, tad jūs kopā vēl kaut ko mēs arī redzēsim kaut kur skatos kaut kur. Es nezinu, es jau sāku domāt, tā muzikālā bankā šis formāts nevar noguldīt, ja to dziesmu viņi tā neatbilst. Nu, to mēs tagad ēterā neapspriedīsim to ar muzikālās bankas producentu. Kādu dziesmu noteikti vēl radīsim, kamēr citi domā, tikmēr jau vēl ierakstīsim pāris dziesmas Lienā. Nē, būs noteikti. Mums ir divas vēl padomā idejas tēmas. Es domāju, ka tās arī būs spēcīgas. Lai notiek, lai piepildās. Paldies tev. Paldies jums. Klausītājiem. Paldies jums abiem diviem, ka jūs atradāt laiku, atnācāt pie mums šeit studijā. Liena Šomers visa zeltā mirdzoša un jaunā dziesma Zelta dzīsla arī noskanēja Latvijas Rādio 2 ēterā. Es saprotu, ka tagad jau visā pasaulē jau tā viņi visi kaut kur jau skanēs un internetā arī būs un viss kaut kur arī būs. Ir jau Spotify no rīta un YouTube'ā ir, sakojiet mani TikTokā, es ļoti aktīvi esmu TikTokā, vairāk nekā Instagramā vai Facebookā, un tur es dalos savu ikdienu, ko es daru ikdienā. Un paldies, mēs esam jau 13,000, lai gan es tur neesmu tik ilgi tajā TikTokā. Bet kaut kā tie cilvēki, tie, kas ir tajā gaismas frekvencē, mēs sanākam kopā, jo es esmu par mīlestību, cieņu, cilvēcību, sadarbību un došanu, neprasot pretīm un negaidot pretīm. Gaismas frekvencē un Latvijas Rādio 2 studijā un ēterā Liena Šomers un Artro.